picture? Yeah, take a picture. Good. Yeah. You can have a look. Fantastic. Good, good, good. Yeah. Very well. Thank you. It's Thailand. Hello, how are you? Thank you. Nu, tagad mēs tirdziņā esam. Kaut kur braucam, kaut ko te tirgojamies. Es sāku mango. Manu mango šķiet, kad man bildēsim? Jā, nobildēsim. Parāk mango ļoti garšī, pilnīgi mutē kūst. Nu, iedod man vienu. Tu vēl kādu mango ēdis? Es uzliksu augšā, lai bildē tu do man. Tāds vēl mūžā no labūs, tad ir šeit. Šitie bez motoriša peldi. Bet mēs braucam ar tādu motorītu, tā kā tam priekšā. Boat service. Tā viņi runā. Tailandieši. Nē, bet tu paņēmi mangu. Tak nav noturams. Kādi te skaties? Superīgs. Jā. Thailand. This is Thailand. Hello, how are you? Kartupeļi frī, te arī tā es atceptu. O, mēs sākam braukt. Mūsu motoriņš ieslēdzās. Ok, jau aliņu pārdod. Jā, pārdod. Jā. Tofu, re, kur pārdod arī. Kas ir tofu? Tās te? Hello, you are spring rolli. Skaties, kāda tur, ko tur pārdod. Ok, pagaidām izslēgšu. Continue video from Thailand. Yeah, we driving this motor. Hello, how are you? Good. Paprasīcītā lampa. Es neredzu kādu lampu. Es bildēju mīzī. Netraucu man. Lampa! Ai. Sievietēm vajag lampas. Mēs tagad piestājām. Otrā pusē apskatīt. Pirtīšana uz savi, bet lai iedod mums lampas. Ok, slēdzam ārā.